Nu pat mēs iemācījāmies forsu vingrinājumu, lai kārtīgi izvingrinātu labo roku, bet tajā pašā laikā, lai tas viss skanētu muzikāli interesantāk, pamēģināsim arī kaut ko pielikt klāt ar kreiso roku. Tātad sākumā, pirmajā taktī mēs vienmēr spēlēsim arī stīgas brīvas, līdzīgi kā mēs to darījām iepriekš, un joprojām P būs atbildīgs par 6. stīgu, kamēr IMA pa 1., 2. un 3. stīgu. Bet otrajā taktī mēs basā spiedīsim noti sol, kas atrodas uz 6. stīgas, 3. ladas. Un 6. stīgu joprojām spēlēs P pirksts, jeb īkšķis, bet IMA pirksti spēlēs šoreiz 2., 3. un 4. stīgu. Tātad šādi te sol mažo trīskaņa akords. Nu pat iemācījāmies nospēlēt savu pirmo akordu. Tātad šādi te. Attiecībā uz pirkstu kustību uzdevums būs ļoti līdzīgs iepriekšējiem. Tātad pirmā takts vienmēr būs tāda pati kā iepriekšējā uzdevumā, un otrajā taktī mēs savukārt basā spiedīsim noti sol, bet savukārt IMA pirksti spēlēs no 1., 2. un 3. stīgu, bet gan 2., 3. un 4. stīgu. Pamēģināsim nospēlēt pirmo uzdevumu. Tātad bass, vienlaiks 1., 2. un 3. stīga, vēl vienreiz tas pats. Tad mēs spiežam noti sol, 6. stīgas, 3. ladas, un ar IMA pirksts spēlējam 2., 3. un 4. stīgu. Divas reizes pēc kārtas. Kopā tas skan šādi. Ja tas ir skaidrs, ejam tālāk pie nākamā vingrinājuma. Līdzīgi kā iepriekšējā uzdevumā, mēs sākumā spēlēsim brīvās stīgas. Tad B, I, M un A, 6., 3., 2., 1. stīgu, un savukārt otrajā taktī mēs basā spēlējam noti sol, un ar šiem te 3 pirkstiem spēlējam 6., 4., 3. un 2. stīgu. Tālāk. P, A, M, I. Otrā stīga, 3. un 4. Un vēlreiz tieši tas pats. Tālāk. P, I, A, M.
Ejam tālāk pie 3 ceturtdaļām. Un visi tieši tie paši noteikumi, kas iepriekš. Tātad sākumā pa brīvajām stīgām 6. Pēc tam 1., 2. un 3. stīga kopā 2 reizes pēc kārtas. Un pēc tam basā nots sol un 2., 3. un 4. stīga 2 reizes pēc kārtas. Nākamā rindiņa. Ejam tālāk pie 6 astotdaļām, un tieši tāpatās kā iepriekš. P, I, M, A, M, I. 6., 3., 2., 1., 2., 3. Un tad spiežam nots sol, un te mums ir 6., 4., 3., 2., 3., 4. stīga. Un nākamajā rindiņā Nu ko, pamēģinām visu apvienot kopā.
Drusciņ ātrāk. Protams, varam jau mēģināt pat vēl ātrāk, bet ejam tālāk uz nākamajiem uzdevumiem.